man ir stāstījuši, es nezinu, vai tā ir tur leģenda, mīts vienkārši, kas staigā no mutes mutē, bet man ir stāstījuši, ka vienās kāzās līgavu ir nozaguši tā, ka aizveduši uz citu pilsētu. Ko? Jā. Man to stāstīja vienās kāzās viens viesmīlis, bet es nezinu, nevaru pārbaudīt, vai tā ir taisnība. Bet mēs kaut ko tieši runājām par tām zakšanām un par tiem trakajiem momentiem, kas notiek kāzās dažreiz. Un viņš teica, ka lūk, tur bija līgavaiņa draugi aizveduši vispār uz citu pilsētu. Nu, tur arī kāzas ar to arī beidzās, ka, kad saprata, ka viņa nav kaut kur tur aiz stūra, kaut kādā citā ēkā, bet viņa tur ir kaut kādas stundas, pusotras attālumā no svinību vietas, tad ar to arī visa jautrība beidzās. Man ir līdzīgs viena tante teica stāsts, kuras arī Līga un Rītu krāsē, mēs arī runājam par visādiem stāstiem, viņa stāstīja, ka tas ir viņu paziņu pieredzē, kur meiteni čaļi pālī noslēp un aizmirsa, kur kaut kur ieslēdza. Es saprotu, ka tur bija vairākas ēkas kaut kādā teritorijā, un viņi vienkārši tiešām bija tādā tūtiņā, ka viņi nevarēja atcerēties, ka tas galvenais, kas slēp, viņš bija tā pārdzējis, ka viņš saka, es neatceros, kurš ir noslēp. Un tad bija vienkārši misija reāli meklēt līgavu. Nu, viņa laikam viņa beigās atrada, bet tas bija diezgan ilgi, jo viņš tas pilnīgi kādā neloģiskā vietā viņu tur noslēps. Lūk, tā tad ir jāuzmanās.